Re, viss ēters ir te! Mēdz teikt, tā kunga ceļi ir neizdibināmi. To pašu var teikt par autolīzīgiem un kredītiem, kuri tika izsniegti traknajos gados. Nav saprotams, kā daži vispār pie tiem tika, bet vēl trakāk, ka daži nesaprot, kā viņi varēja tikt par galvotājiem šiem kredītiem. 2009. Gadā griezāmies DNB bankā, gribējām kredītu paņemt. Un tur mums pateica, ka viņš ir galvotājs. Svedbankā, automašīnas līzingam. Literu vīru Aināru devušies uz Svedbanku, kur viņiem parādīts līgums, kas parakstīts ar kādu pavisam nepazīstamu personu. Kad Ainārs sācis meklēt, kur tad dzīvo cilvēks, kam viņš ir galvojis, atklājušies visai interesanti fakti, jo adrese esot norādīta Siguldas kapi. Nācies vien gaidīt, ka dīvaino nelaiķi banka pati atradīs, un tas arī noticis. Tiesa gan nelaiķi bijusi dzīvāka par dzīvu. Mēs bijām, viņa bija un bankas pārstāvi. Un tad tur jautāja, nu, pazīstat šo personu, viņai personīgi ar prasīja manu vīru, tā kā, ne pirmo reizi redzot. Viņa ņēma līzingu, tajā laikā bija kaut kāds autoplats Siguldā ar policijas zināmiem puišiem. Viss, viņai papīrus sakārtoja un ar ko viņai vairāk vajag. Cik noprotams, veiklie autotirgotāji Aināram nezināmā veidā bija tikuši pie viņa pases kopijas un viltojuši parakstus. To var redzēt uzreiz, jo viņš ir kreilis. Viņš raksta, viņam ir slīpums. Šeit ir mēģināts vilkt, bet ja tu esi labrots, tu jau slīpumu velc uz labo pusi, ne uz kreiso. Banka toreiz solījusi visu nokārto, tāpēc arī nav griezušies policijā. Turklāt Ainārs pārliecinājies Latvijas bankā, ka noņemts no parāda saistību uzskaitas. Tomēr pēc 4 gadiem no bankas sākušas pienākt draudu vēstules, ka nauda jādod, jo automašīnas īpašniece par parādu vairs neliekas nezinis un ir izbraukusi no valsts. Tad atnāca pirmā pretenzija, pēc tam atnāca otrā pretenzija, un tad mēs gājām uz policiju. Un policija mums uzrakstīja atteikumu, jo ir noilgums. 13. Gadā, kad viņš griezās policijā, tad, protams, saskaņā ar kriminālu likumu, ja, ir iestājies noilgums 2 gadi, kas ir krimināla pārkāpums, ja, dokumentu viltošanai. Un jebkurā gadījumā mēs vienu personu vairs pie atbildības nevaram saukt. Tur, protams, ir jautājums, kāpēc viņš tik ilgi nāca pie mums. Bet ko gan cilvēkam meklēt policijā, ja banka gadiem klusē? Turklāt esi pārliecinājies, ka neatrodies oficiālā kredītsaistība uzskaitē. Tikmēr izrādās, ka Ainārs Siguldā nebūt nav vienīgais cietušais. Brālis konstatēja, ka viņam pazūd nauda no konta. Aizgāja uz banku. Bankā paskaidroja, ka viņam ir daudz līzingi uz viņa vārda tieši. Viņš vērsās policijā, notika tiesa, un viņš pierādīja, ka nevienu šo līzingu viņš nav ņēmis, neviens paraksts nav viņa. Bet viņam pa šo laiku, kamēr viņš to pierādīja, ir noņemti no konta 2159 lati. Kamēr aizdomas krīt uz kādreizējā autoplaču saimniekiem, kuri sen jau tālais zilījās, tikmēr visiem ir neērtais jautājums, vai tiešām ir iespējams bankā kļūt par galvotāju tikai ar pases kopiju, neesot klāt? Ja kad es ņemu, tad man tur pārbauda ārprāts kā vienmēr, nu, tad noteikti tikai kaut kāda pazīšanās ir. Tieši tāpat arī galvotājam ir jāierodas bankā personīgi. Jāizlasa viss, kas viņam tiek likts priekšā. Protams, persona apliecinošs dokuments, protams, paraksts. Tikmēr Svedbankā par tik senu gadījumu jau vairs neatceras un var ieteikt tikai, ko darīt šī brīža situācijā, kad parādu piedzinēji prasa atmaksāt 3,5 tūkstoši eiro. Ja mēs raugāmies uz šo gadījumu, tad iespējams šo jautājumu var izcināt ārpus tiesas strīdu ceļā, kas ir pie ombuda, un mēģināt atrast risinājumu šai situācijai. Es viņiem rakstīju, vīrs rakstīs personīgi. Neviens jau neko neatbild. Viņi tikai raksta, jums ir jāsmaksā summa, un tas ir viss. Ja Aināram neizdosies atrisināt situāciju ieteiktajās iestādēs, tad cits nekas neatliks, kā nolikt advokātu un uzsākt tiesvedības procesu pret banku. Tikai neērtais jautājums, cik ilgi tas vilksies un cik tas maksās, lai pierādītu, ka tu esi nevainīgs.